Kas nu notikās? Labrīt! Sanāk, ka pirms nepilnām 3 nedēļām iesējām to zāli aiz mājas. Šodien doma pirmo pļaušanu taisīt. Bet pirms pļaušanas gribētu pamainīt pļaujmašīnai asmeni. Un šo iepriekšējo aizvest uzasināt. Kādu tad koku es viņu var noķīlēt? Nezinu. Jā. Visādi robiņi jau ir. Bet kritiski nav. Nav nemaz tik traki. Nav ko čakarēties, jāliek jauno klāt un jāmauc. Nu, laikam pieturēt ar roku asmeni un skrūvēt klāt nav tas prātīgākais veids it kā. Bet likt tur to pagali, koka kluci un vilkt klāt, man liekas, drīzāk to korpusu salauzīšu nekā pievilkšu to skrūvi. Diezgan stingri pievilkt, tā jau redzēs. Nu īsti, man liekas, nevajag tagad. Baterija jāieliek. Un maksimālais augstums. Dīķis vēl tukšāks palicis, bet zālīte diezgan pieklājīgi sadīgusi. Nu, ir arī kaut tukšie lauki, bet pirmo pļaušanu veikšu. Tad jau noteikti viņš labāk sasakņosies un izplatīsies arī pa tukšajām vietām. Es tā ceru. Ik pa brīdim no zemes lien ārā visādi plēvis, plastmasas, akmeņu gabaliņi. Tos tad es arī mēģinu salasīt, kas te no iepriekšējām dzīvēm ir palikuši zemē un lēnām lien laukā. Jāsaka godīgi, laikam jau īsti prātīgi nebija pirmajā pļaušanas reizē mainīt to asmeni. Ir kā bija doma tā kā pasaudzēt tos jaunos zāles stiebrus, lai viņus tā kā nevis plūc no zemes ārā, bet smuki nogriež. Bet tā kā tā zāle nav tā, ka nenormāli kuplis augusies, ir vietas, kur ir tikai tā zeme, plika bišķiņa ar dažiem zāles stiebriņiem, un te īsti lietas vispār nav līs, ir diezgan sauss, tad es principā tur pļauju smiltis ar zāles piedevām, nu. Jā, droši vien asmeņi, nu tas asmens nepaliek super asāks pēc šī. Un kaut kāda tāda tā zālīte. Tā varēs uzkāpt, jā. Tagad es atšnaulēšu vaļā to.
smalks. Smaržoņi pēc. Atvilkšu šļūteni to. Jā, tad viss ir sakrājies un to pilnībā laikam. Bet, man liekas, no sākuma jāpārķēj tas, vo. Man liekas, ka tur ir lūdens jau. Diezgan silti. Jāvelk šļūteni, jālai ūdens iekšā. Nu, principā uzņemam laiku, principā 3:00, 0:01 sāku pildīt kublu. Jācer, ka mēs neiztērēsim makā visu ūdeni. Pēc maniem aprēķiniem bišķiņ jāpaliek. Kamēr tajā zupas katlā pildās ūdens, tikmēr patrimerēšu šito te džunglīti, bet izstāsta, ka tuvojās lietus. Cerams, ka nolīs kaut kur citur šodien. Jā, kas tik tur neatklājās? Visādi ķieģeļi, ruberīts mans mīļais, jā. Visādi labi priekšmeti. Jābūt saulēļai, neiemet iekšā telefonu. Kā tur izskatās? Kā tur maisās? Patīkami pārsteidz tas, ka tas zupas katls ar ūdeni piepildījās tieši stundas laikā, nu plus mīnus tur pāris minūtes. Bet tagad viņš veiksmīgi kurās. Un, lai nebūtu vienkārši jāsēž jābrīnās, es paņēmu grābekli. Čiks. Un bišķi sagrābšu to, ko es pagājušreiz notrimerēju. Jo doma. Varbūt izvilkt John Deere un pārbraukt šeit vēlreiz pāri, lai būtu gludāk, smukāk. Sieviņi ķirsīšus salasīja. Bravo! Ļoti garšīgi. Jā. Viss tuvali. It's good. Es gribu aiziet pa visu aplīti. Elzai nav? Ir tavs pīsiņš, Elsa. Nu kas tur notiek? Viss čau? Kas nu notikās? Fuh! Īsti tas, ka laikam traktoriņš beidza savu dzīvi. Reāli nesaprotu, kas notika. Nezinu, viņš izvēma tādu dūmu mutuli un noslāpa. Divi varianti.
Vai pa to kalniņa malu braucot, eļļa satecēja. Nu, ja viņš bija bišķi slīp, tad eļļa varbūt satecēja kaut kur, kur nevajag īsti. Tāpēc viņš tāds dūmus izvēma. Nu, vai arī es nezinu. Te ko no tā nesaprot no šitām tehniskajām lietām. Vienkārši nokāva nabagu. Šito var raut ārā. Skatos. Šito var raut. Tie ir zirņi. O, šitas. Nē, tas ir. Norauj ārā. Kaķis taisa servisa apkopi. Kamēr lūrēju skaisto saulrietu, atcerējos, ka neesmu izkrāvis no mašīnas to tikai šūpuļu krēsls vai kaut kas tam līdzīgs. Nu, lūk, un es viņu izkrāmēju, sāku skrūvēt un aizmirsu nofilmēt. Tā ir jāfilmē no tā momenta, kā ir. Vari pateikt, uz filmētas tev vajag? Es neatceros to secību, kā viņi nāca. Bet es atceros, Agngalē bija tas, šeit pa vidu bija šūpols. Var šeit, Jā. nepievērt tuvāk. Nu jā. Tu zināji, ka šai mēbelei, šim izstrādājumam ir senāka vēsture? Nu, lūk, kādreiz šīs šūpolītes. Tas bija manam vienam priekšniekam privātās šūpolītes. Nu, Ansim. Un tad vienā teātra izrādē vajadzēja tādas šūpolītes, viņš viņus atveda uz teātri un atdeva teātrim, tā teikt. Tad kaut kādu laiku šīs šūpolītes bija izrādē, tāpēc viņam ir tāds veca nokrāsa, viņš speciāli tika novecinātas, nokrāsots, lai izskatītos, ka ir vecas. Lūk. Un tad izrāde pēc dažiem gadiem, laikam, beidza savu eksistenci. Un Ancis man atdeva šo mēbelīti. Un tad es toreiz aizvedu uz pirti viņu. Viņš stāvēja pie Tomas opja. Ja? Lūk. Nu, tagad viņiem viņus vairs nevajadzēja. Es izdomāju, ka dosim vēl vienu iespēju. Uzliksim laukos, vai ne? Mēs tā pa jokam saskrūvējām. Mierīgi sēdēt var, bet es rīt labprāt pievilktu visus šūsoņiem. Es būs grūti, atslēdziņu pievilktu. Ejam. Viss, ja? Ejam.
viens ir iznīcināts. Mēs ar Nikolu saprunājāmies un nolēmām, ka tā visiem būs labāk. Tu vari izmantot pēc tam parādīt pačini. Lūdzu. Silts. Ūdeni. Ja? Jau bišķi kulpi. Nu, pagaidām arī šis laukumiņš šobrīd izstās pabriesmīgi, bet zinot, kā iepriekš viss šeit izskatījās, pēc kāda laiciņa arī šeit būs normāli. Būs ok. Bet šodien visdrīzāk nepietiks laika tur visu izvākt, visus tos akmeņus, ķieģeļu gabalus, ruberoidus, striķus un visādus citus brīnumus. Tas laikam paliks nākamajai reizei. Nomazgāju pļāmašīnu, jo kādu laiciņu atpakaļ es biju atstājis nenotīrītu apakšu, tur bija tāds pelējums pēc tam, tā kā labāk nomazgāt. Nu, sorry, osīt. Atradu nosacītu vēsāko un ēnaināko vietu uz Muraveja zem liepas. Tikko aizvedām kublu atpakaļ īpašniekam. Bija jautrs brauciens caur pilsētu, kur notiek remontdarbi. Iebraucām nelielā strupceļā. To kublu bija diezgan interesanti vizināties. Gan čakli pastrādājām, gan labi atpūtāmies. Es tā domāju. Jābrauc mājās. Dēmīt, kā man garšo jāņogas.